Par to, kas modē bija 18. un 19. gadsimtā, šodien varam redzēt tā laika gleznās. Gravīrās, kas tika veidotas kā modas lapas, aprakstos par to vēstīja arī tērpu oriģināli, kas glabājas muzejos. Tie ir iedvesmas avoti biedrībai vēsturisko rekonstrukciju studiju Rokoko, kura darina šī laika tērpu komplektus. Gan franču Rokoko stila kungiem un dāmām, arī angļu siluēta sieviešu tērpus, līdz pat neoklasicismu modas paraugiem. Neliela daļa no kolekcijas no apskatām arī Kuldīgas novada muzejā izstādē galantie silueti. Mēs ļoti cenšamies, lai mūsu tērpi ir vēsturiski akurāti atdarināti. Tas ir mūsu tāds iekšējais priekšnoteikums, kad iejūtamies kādā vēsturiskā tēlā, tad ļaudis, kas uz mums skatās, mūsos klausās, viņiem šķiet, ka tā ir pareizi. Izstādes atklāšana papildināja arī stāstījums par 18. 19. Gadsimta modas niansēm un dinamisko attīstību, atklājot dažādus faktus, piemēram, ka modas noteicēji bija valdošās personas, kā karaliene Marija Antuanete. Viņa savai drēbniecei Rozē Bertēnai pat piešķīra galma modas ministres titulu. Mūsdienās pat liekas neiedomājami, ka bijis laiks, kad dāmu somiņas vēl nebija izdomātas. Dāmām ir kabatas, un tajās kabatās salikt visu, kas nu ir vajadzīgs ņemot līdzi uz bali. Ļoti bieži dāmām bija tāda trauciņa ar caurumiņiem, kuros bija iepilnāts medus pili vai buļasiņas pili blusu savākšana. Rokoko laikmeta dāma, dodoties uz bali, bez skaistuma punktiņa, var justies pat kaila. Tas ir moderns tāds elements, kas akcentē ādas bālumu. Biedrība dibināta pirms vairāk nekā 10 gadiem. Tās radošā rezidence ir Mazā Muižu Bauskas novadā. Uz šo brīdi ir radīti vairāk nekā 40 vēsturisko tērpu komplektu, kas atbilst minētajiem laika posmam. Šādai ceļojošajai izstādē biedrība ļausies pirmo reizi. Ļoti interesanti un arī tērpi ļoti grezni un tādi neredzēti. Nav jau tā iepriekš īpaši lasīts vai īpaši pētīts par tiem tērpiem un tā. Tā ir lielāka skaidrība, kurš kuram laikmetam pieder. Mani fascinē tā laika meistari. Jā, bet es, piemēram, stāju to slikti, tāpēc, ka, es esmu krossenēs un kaut kādās garās biksēs, tik ļoti kārojās uzvilkt kaut ko, pat piemērot kaut ko tādu sievišķīgu. Ļoti interesanti pavadīts vakars Kuldīgā. Izstāde galantie silueti Kuldīgas novada muzejā būs apskatāma līdz 18. februārim. Iedvesmojoties no tērpiem, tiks rīkotas gan Ziemassvētku rotājuma darbnīcas, gan muzeja pedagoģiskās nodarbības. Ieva Benefelda, Alans Pešavics, Skrundas televīzija.